ka Jēzus Kristus gāja labē. Un viņa dzemdēs dēlu, un tu sauksi viņu vārdā Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no tās grēkiem. Tematējies 1:21. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Jāņa 3:16. Jēzus viņam saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība, neviens netiek pie tēva kā vien caur mani. Jāņa 14:6. Nevienā citā nav arī pestīšanas, jo zem debesīm cilvēkiem nav dots neviens cits vārds, kurā mums būtu jātiek pestītiem. Apustuļu darbi 4:12. Jo es vispirms jums nodevu to, ko es arī saņēmu, ka Kristus nomira par mūsu grēkiem saskaņā ar rakstiem, un ka viņš tika apglabāts un trešajā dienā augšām cēlās saskaņā ar rakstiem, 1 Korintiešiem 15:3-4. Viņā mums ir pestīšana caur viņa asinīm. Grēku piedošana saskaņā ar viņa žēlastības bagātību. Efeziešiem 1:7. CTRSPATJSIBAS, kas mums pilnībā JASAPROT, 1 DJVSTV ļoti MIL. Viņš vēlas, lai tev kopā ar viņu būtu mūžīgā dzīvi debesis. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Jāņa 3:16. Viņš vēlas, lai jums ar viņu dzīve PARVALDIGĀ un JGDAHEĻĀ. Zaglis nenāk, kā vien zag, nonāvēt un iznīcināt. Es esmu nācis, lai viņiem būtu dzīvība un lai viņiem tās būtu pārpilnībā. Jāņa 10:10. Neskatoties uz to, daudzi cilvēki nepēja dēzējēgā tev dzīvi un nav dēroēši, vai viņiem ir mūžīgā dzīve, jo otrais cilvēks pēc dabas ir gairēcējīgais, tāpēc viņš ir atēršķējērtējis no Dieva. Visi ir gairēkā ojēvēši, jo visi ir grēkojuši, un viņiem trūkst Dieva godības. Eroēmiešiem 3:23. Jo mīlestība pret naudu ir visa ļaunuma saknē. 1 Tējiem 6:10. Gairēkā elgā ir nāve, jo grēkā auga ir nāve. Eroēmiešiem 6:23. Eibēlēmācējā 2 nāves veidu, efizējies kā nāve. Un kā cilvēkiem nolemts vienreiz mirt, bet pēc tam tiesa, Eibēlēmācējā 9:27. Garīgā nāve vai emūžējīgā atšķirība no Dieva pēlēlē. Bet bailīgajiem un neticīgajiem un negantajiem un slepkavām un netikļiem un burviem un elku pielūdzējiem un visiem meļiem būs sava daļa ezerā, kas deg ar uguni un sēru, un tā ir otrā nāve. Atēkā 21:8. Ja cilvēks ir atēršķējērtējis no Dieva sava gairēkā dēļ, kāds ir šīs problēmas risinājums? Mēs bieži dejojamā jēm, ka erjēsienā jēvēm ir erēliģējā, labi darbi un labas darbības. Bet ir tikai viens risinājums no Dieva. Trešais, Jēzus Kristus ir vienīgais ceļš uz debesis. Tā ir Dieva dēkā elērācējā. Jēzus viņam saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība,
Neviens netiek pie tēva kā vien caur mani. Jāņa 14, 6. Viņš maksāja pērē no esotēju par mūsu gājerei kājēm. Jo arī Kristus reiz ir cietis par grēkiem, taisnais par netaisnajiem, lai vestu mūs pie Dieva, miesā nonāvēts, bet garā dzīvināts 1. Pēteris 3. 18. Viņā mums ir pestīšana caur viņa asinīm, grēku piedošana saskaņā ar viņa žēlastības bagātību, Efezējiešiem 1. 7. Viņam ir emūžējīgā aizdzīves eso Elīģēju emēs. Kas tic uz dēlu, tam ir mūžīgā dzīvība. Un kas netic dēlam, tas dzīvību neredzēs, bet Dieva dusmas paliek pār viņu. Jāņa 3, 36. Jo grēka alga ir nāve, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīvība caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Eroēm iešiem 6, 23. Ceturtais. Mums jāteicē Jēzus Kristus, lai tiek gailā beātēs. Mūsu gailā bēšaina ir beātēicēji bea Dieva žēlaistēji beai ar ticību Jēzus Kristus. Jo žēlastībā jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Ne no darbiem, lai neviens nelielītos. Efezējiešiem 2, 8, 9. Jo ikviens, kas piesaugs tā kunga vārdu, tiks izglābts. Eroēm iešiem 10, 13. Pārē cēnie kailu gaišainā. Eludēzējiet ar ticību, kungs Jēzu, liels pēldējies, ka emīlie mainī. Es atēzējies teos, ka esmu gairēcējīgais un elūdēzēju jums piedošanu. Pēldējies par Jēzus un nāvi pie krusta, apbedīšanu un augājušā emā cēlēšainājs. Lai saima kaisā par visiem emainiem gairēkājiem. Es uzēju teicējos jums kā savu kungu un glābēju. Es pieņem jēvesojumu mūžīgā aizdzīvības dāvēnu un enodeodeju savu dzīvi jums. Pēja elīdēzēji man pēja kā eļaudētē visām jēvesu komandām un būt pēja te IKM jēvesojas kā te IBA. Amen. Jūs esat teicējies Jēzus Kristus, ar jums ir enotēja kā es tālāk, tagad jums ir mūžīgā dzīve ar Dievu. Un tāda ir tā griba, kas mani sūtīs, lai ikviens, kas redz dēlu un tic uz viņu, dabūtu mūžīgo dzīvību, un es viņu uzmodināšu pēdējā dienā. Jāņa 6. 40. Visi jēvesu gairei, kā ir es ēma kaisātei un pēja deotei. Pagātne, tagad enā kaotēnē, bet šis vīrs, upurējis vienu upuri par grēkiem uz visiem laikiem, apsēdās pie Dieva labās rokas. Ebēra jēši 10. 12. Jūs esat jaunai radēji Jēvēmes dievais kā TIBA. Tas ir Jēvēsu jaunās dzīves sākums. Tāpēc, ja kāds ir Kristu, tas ir jauns radījums. Vecais ir pagājis, redzi, viss ir tapis jauns. Otrais vēstule Korintiešiem 5, 17. Tev kļūt par Dieva bērnu, bet visiem, kas viņu uzņēma, viņš deva spēku kļūt par Dieva bērniem. Tiem, kas tic viņa vārdam, Jāņa 1, 12. Labi darbi nav veids, kā ir mums gailā beātē. Bet mūsu glābšanas apēlie cējienā jēlēmēs vai augs. Jo mēs esam viņa darbs, Kristu Jēzu radīti labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš ir nolicis, lai mēs tajos dzīvotu.
Efeziešiem 2:10. Lai dēļ, ja es tevi vērtēju,